Arvien smagāk uz iedzīvotājiem, kuriem ir kredītsaistības, gulst inflācija un Euribor pieaugums. Par to pārliecināti ir ne tikai paši kredītņēmēji, bet arī virkne politiķu. Tomēr situācijas risināšanā pie vienprātības pagaidām nonākt grūti. Kādi ir iespējamie scenāriji, lai jau nākamgad par mājokli un mašīnu nebūtu jāmaksā tik dārgi, kā šobrīd Danutas Justes sižetā? Daudziem cilvēkiem šī situācija ir kritiska. Tas taču nav pieļaujama, ka ir jāizvēlās, piemēram, nodot mašīnu līzingā, ka nevar maksāt vai bērniem uz pulciņu nesūtīt. Tas praktiski nav pieņemama. Tā par neapskaužamo situāciju, augstajām kredīt saistībām, kurās inflācijas dēļ nonākuši liela daļa Latvijas iedzīvotāju, saka Saeimas budžeta un finanšu komisijas priekšsēdētājs. Nevēloties atkārtot piedzīvot trakno gadu burbuļu plīšanas scenāriju, Reirs izstrādājis priekšlikumus, kā samazināt iedzīvotāju ikmēneša maksājumus bankām un piedāvā divus scenārijus, kas būtu spēkā terminēti. Vai nu noteikt moratoriju bankas noteiktajai likmei, vai arī likumā Euribor vietā noteikt konkrētu samazinātu likmi. Kas tad ir Euribors? Euribors ir likme, par kuru resursu likme, par kuru centrālā banka aizdod komercbankām, bet bankas neaizņemās, viņiem nevajag to naudu, viņi ir pilni ar naudu. 18 miljārdi ir noguldījumi un 15 miljārdi izsniegtie kredīti. Tas nozīmē, ka 3 miljārdi liekas naudas. Pie risinājuma Reirs sola nonākt jau šogad. Atbalstu vismaz šobrīd mirkli pirms jaunās valdības izveidošanas pauž arī citi politiskie spēki. Es redzu to, ka ar šīm Euribor likmēm, un ne tikai Euribor, bet arī ar banku pašnoteiktajām procentu likmēm, šis jautājums jārisina gan vietējā līmenī, gan Eiropas līmenī. Tās tātad divas šīs kategorijas, bet tur ir prasās rīcība. Konceptuāli esmu ļoti priecīgs, ka beidzot mums ir politiska diskusija par šo. Noteikti ceru, ka nākamā valdība šomēr dzīves dārdzības mazināšanas jautājumu uzstādīs kā vienu no galvenajiem un prioritārajiem. Krietni piesardzīgāk solījumos ir finanšu ministrs. Tātad mēs vērtējam, vai tas ir iespējams, cik Eiropas Savienības likumdošana pieļauj valstī iejaukties regulatīvu tirgu. Ja, tā kā tā ir, tas nav tik vienkārši. Tas prasa zināmas risinājumus, un tas ir valdības droši vien to var darīt, bet iestājas jaunas atbildības, jaunas finanšu risku valdības pusē. Tā kā es nevaru pateikt ne jā, ne nē šobrīd, karās mēs rūpīgi to pētam. Arī Latvijas banka spēlēšanos ar Euribor neatbalsta. Mainīt līgumu nosacījumus, ja pēc līguma noslēgšanas beigām, nu, tas būtu kā mainīt spēles noteikumus, tad, kad spēle sen jau notiek līdz ar to. Nu, tas droši vien tiem līgumiem, kas vēsturiski noslēgts, būtu nu, droši vien sarežģīti un varētu rezultēties tiesiskos jautājumos. Vienprātība šobrīd valda vien par šķēršļu noņemšanu kredītņēmēju iespējai pārkreditēties citā bankā labvēlīgāku nosacījumu dēļ. Tas varētu vismaz iekustināt banku vēlmi konkurēt savā starpā. Taču eksperti norāda, ka tie nav vienīgie vērā ņemamie citu valstu piemēri. Šī gadījumā, lai glābtu savus iedzīvotājus, valsts uz laiku pārņem šos kredīt līgumus un tādā veidā nodrošina šo it kā mākslīgu konkurenci. Bankām. Kas savukārt var radīt stimulus bankām būt elastīgākiem pret saviem klientiem. Un vienlaikus valsts nenosaka bankām, ko darīt. Tieši tā. Nu, šī gadījumā tā viņi rada viņiem dod iespēju izvēlēties, vai viņi nāk pretī klientiem, vai nu klienti pārnāk pie valsts organizētas kredītņēmēju atbalsta sistēmas. Kamēr tiek lauzītas galvas par likuma pantu locīšanu, gan politiķi, gan Latvijas bankas pārstāvji iedrošina kredītņēmējus doties pie bankām un lūgt mainīt pašas bankas procentu likmes. Tās šobrīd to var atļauties darīt. Danuta Justa, Ivans Milovs, Ivo Žbickis, Latvijas televīzija.